Kā ik gadus 15. septembrī noslēdzās Liepājas pludmales sezona, un uz šovasar paveikto varēja atskatīties Liepājas komunālā pārvalde, kuras pārziņā ir Liedaga infrastruktūra, inventārs, kā arī labiekārtošanas un uzkopšanas darbi, atkritumu apsaimniekošanu ieskaitot. Sezonas sākumā tātad mēs jau gatavojamies tam, kad būs zināmas neērtības pludmales apmeklētājiem un gal galā zināmā mērā arī mums, jo šeit tātad pēc ziemas tehnoloģiskā pārtraukuma atsākās un līdz pat vasaras vidum turpinājās tātad pludmales izēju pārbūve, labiekārtošana, un tas bija saistīts ar tātad būvnieku atrašanos, tehnikas atrašanos pludmalē. Un tas, protams, arī ierobežot apmeklētāju kustību bija gan pašā pludmalē, gan arī šeit veloceļu rajonā. Runa ir par trijām izejām uz pludmali. Līdzās glābšanas stacijai, iepretim koncertdārzam Pūtvējiņi un izejai, kas atrodas apmēram pusceļā no Pūtvējiņiem līdz piemineklim bojāgājušajiem jūrniekiem. To izbūve un aprīkošana ar toaletēm, dušām, ūdens krāniem, pārģērbšanās kabīnēm un soliņiem noslēdzās šovasar. Ir gan labiekārtotas laipas, gan nodrošināta apakšzemes, tātad inženieru komunikācijas, kas ir ūdens, kanalizācija, kas ir ļoti svarīga, lai tātad funkcionētu toaletes, ir apstādījumi veidoti. Protams, tāpat kā katru gadu komunālās pārvaldes pārziņā bija arī pludmales zonas ikdienas apsaimniekošana, kas sevi ietver atkritumu vākšanu un to izvešanu no kāpu zonas un Liedaga. Uz aizvadīto sezonu tagad var atskatīties arī pludmales glābšanas dienas, kas jau 5. Gadu strādā komunālās pārvaldes paspārnē. Šogad, salīdzinot ar iepriekšējām sezonām, bija glābšanas dar vairāk. Pēc statistikas, teiksim tā, mums ir divi nopietni gadījumi jūrā bijuši, esam izglābuši divus cilvēkus. Tas ir alkohols, kārtējo reizi, kas ir ļoti aktuāli. Tātad abi divi bija alkohola reibumā, slīka. Mūsu darbinieki viņas izvilka ārā, atdevu neatliek medicīniskai palīdzībai, bija sarījušies ūdeņas. Tad ļoti nopietnas gadījums bija ar bērnu, kurš bija aprakts smiltīs. Tad jāroko tuneli, bērns nevis raka dziļumā, bet izdomāja uzrakt paraktu sānu. Notika nogrovums, labi, kad atradās blakus cilvēki, kuri izsauca glābējus palīgā. Operatīvi rīkojoties, mēs izvilkām bērnu ārā. Tad mums vēl aktuāls gadījums bija ar fosforu, kad turists apdega ļoti nopietni ar fosforu. Cik es zinu, viņam bija 9% apdegums. Vēl esot bijis gadījums, kad krastā nācies nogādāt bērnu, kuru vecāki bija atstājuši turoties pie bojas, kā arī vecākiem nodoti divi citi bērni, kurus vējš uz piepūšamā matrača bija iepūtis jūrā.